principā lauksaimniecība es esmu redzējis jau no pašas sākotnes, no divām govīm, principā un 6-7 hektāriem zemes. Un kā viņa lēnām attīstījusies augusi, es esmu bijis blakus redzējis, kā tas notiek, teiksim, nu, ka tēvs bija vadītājs. Un tad, kamēr es vēl biju skolnieks, tad es biju students, un tad nu, pienāca tas brīdis, kad es kļuvu par saimnieku. Teiksim, es zinu, kā ir, kad ir ļoti maz, kā ir pa vidam, un tagad jau varētu teikt, kad ir jau diezgan jau palielta saimniecība, un tas izaicinājums arī ir nu, cilvēkam arī šīs te dzīvesvietas. Speciālisti ir gatavi nākt strādāt, bet šī te dzīvesvieta ir, nu, jāpiemeklē, Valmiera ir diezgan jau piepildīta, Bērzaina. Varētu teikt, ka 99% ir piepildīti, kad, un kad prasītos kaut ko būvēt, kaut ko darīt. Izaicinājuma ziņā, protams, ir visi šīs ekonomiskās lietas, un vispār pasaule kļūst ļoti dinamiski šajā te ziņā. Un, tādēļ arī esam radījuši šo te Grasbergu zīmolu un šos te produktus, lai panāktu vismaz kaut kādu stabilitāti šeit vietējā tirgu. Nākotnes domas ir, principā, pilnveidot un darboties ar šo te pārstrādi, ar produktiem, droši vien, ka kāpināt arī apjoms un kvalitāti. Iepakojumi, kad mēs gribētu viņus padarīt videi draudzīgākus un palikt aizvien draudzīgāki gan dabai, gan videi. Un, jā, tad mums ir tas, kad mums nav tā tiešā dzīšanās pēc naudas, jo es uzskatu, ka, ja tu dzenies pēc naudas, tad viņi tik cik tu ātri skrien, viņi tieši tikpat ātrāk sāk skriet prom no tevis. Mēs gribam, lai būtu veidotos kopiena, kā kopiena ar līdzīgu šo te domu, kas veido vidi ap sevi. Bet, teiksim, tās vērtības vienmēr ir saglabājušās, un ko es esmu uzskatījis, ka, ja tu pierādi sev pie mazuma, tev vienmēr iedos vairāk. Tā vadlīnija, kā es darbojos, tad tas ir, kad dara visu cilvēkiem par svētību un Dievam par godu. Un tad tev tām lietām ir jāsokās.